Sveiki! Ar jums video virtu un Ežana. Šodien pagatavošu ceptas barankas. Vajadzēs piens vai no ūdens, milti, sviests, olas, vanilīna cukurs, cukurs un sals. Vanīļas cukurs vietā var izmantot malto kanēlu. Uzsildu ūdeni. Iebēr cukuru, sāli, sviestu. Uzreiz pievienoju miltus un kārtīgi iemaisu. Un kādu minūti. Noņem no uguns, dodu atdziest, maisot, pārlieku lielā bļodā. Pa vienai olai pievienošu. Var arī olas uzreiz sakult. Kad paliek krēmīga viendabīga masa, var pievienot vanilīnu cukuru vai nu kanēlu. Mīklai nav jābūt biezai vai ne šķidrai viduvēji. Skaista krēmīga gluda. Mīkla pārliek konditorijas maisā. Uz cepamā papīra veidoju barankas vai arī citas figūras. Pa šo laiku uzsildu eļļu. Eļļa ir gatava, karsta. Lieku barankas. Var arī katlā, kā ir ērtāk. Kad tikko barāciņas paliek zeltenīgs, apgriež uz otru pusi un ļoti viegli nāk papīrs nost. Gatavojos ļoti ātri, dažu minūšu laikā. Sanāca 28 barankas, ļoti mīkstas, pufīgas. Paberu ar malto cukuru vai arī var kopā sajaut ar kanēlu. Šī mīkla ir līdzīga eklēru mīklai, ļoti laba garša, neskatoties uz to, ka cepās eļļā, taukaini, bet, nu, protams, nav jau jāiet katru dienu tik tāds barankas. Viņi ir ļoti līdzīgi spāņu receptē čuras. Vienīgais viņi pievieno nevis malto cukuru, bet parasto cukuru. Recepte ļoti parasta, ātra, ļoti garšīga. Cepts barankas gatavs, laba aptīte!